Re! Viss ēters ir te! Ar asām diskusijām šodien ceļu Saeimā sākusi valsts prezidenta virzītā iniciatīva, kas paredz no nākamā gada Latvijā dzimušiem nepilsoņu bērniem piešķirt automātisku valsts pilsonību. Saeimas pilsonības un sabiedrības saliedētības komisijas deputātu vairākums atbalstīja likuma projekta tālāku virzību. Plašāk Vitas Anstrates sižetā. Pēdējo 5 gadu laikā Latvijā piedzimuši gandrīz 300 bērni nepilsoņi. Pēc pilsonības un migrācijas pārvaldes datiem gadā piedzimst vairāki 10 šādu bērnu. Pērn 33. Ja likums tiek pieņemts no 2020. Gada, vairs nedzimst neviens jauns nepilsonis. Nav jauni nepilsoņi, kas nāk klāt. Valsts prezidenta padomnieks skaidro, ka iecerēts turpmāk Latvijā dzimušiem bērniem vairs neizsniegt nepilsoņu pases. Tā vietā bērni automātiski kļūs par Latvijas vai kādas citas valsts pilsoņiem. Šī Raimonda Vējoņa virzītā iniciatīva viņa prezidēšanas laikā raisījusi lielāko sabiedrības ažiotāžu. Likuma mērķis ir sabiedrību saliedēt, bet līdz šim tas radīs vien domstarpības gan 12. Saeimas, gan esošā parlamenta sasaukuma koalīcijā. Pat laban iniciatīvu atbalsta vairākums deputātu, un šodien, sākot skatīt likuma projektu, Saeimas komisijā izskanēja pat aicinājums piešķirt pilsonību visiem nepilsoņu bērniem vecumā līdz 15 gadiem. Tas arī ir ļoti būtisks, tā simbolisks žests, ka mēs ejam prom no sabiedrības, kas ir sašķelta, šis ir tāds savā ziņā arī valsts drošības jautājums. Tikmēr konservatīvās partijas, Nacionālā apvienība un Jaunā konservatīvā partija uzstāja, pilsonību nedrīkst dāvināt. Nepilsoņiem Latvijā ir visas iespējas kļūt par pilsoņiem. Ne jau ar mākslīgu pilsonības uzspiešanu mēs panāksim lojalitāti valstī un atrisināsim arī citus jautājumus. Faktiski Latvijas valsts tā kā diezgan vardarbīgā veidā padara šo bērniņu par savu pavalstnieku, varbūt pretēji pat vecāku vēlmei. Diskusijām par vai pret bija atvēlēta 1 stunda, pēc tām par likuma tālāku virzīšanu balsoja 8 deputāti, 4 balsoja pret, vēl viens deputāts atturējās. Prognozējams, ka tieši Saeimas plenārsēdēs, balsojot par konkrēto iniciatīvu, izskanēs ļoti skaļi un krasi pretrunīgi viedokļi. Protams, viedokļi ir dažādi un ir viedoklis, ka vajadzētu iet tālāk, jā, ar atpakaļējošu spēku. Cita uzskata, ka vispār nevajadzētu neko iekustināt, kamēr mums ir citas svarīgas problēmas. Man personiski šķiet, ka ir svarīgi nepieļaut turpmāk situāciju, ka mums piedzims bērnu un ar tādu dīvainu statusu. Tuvāko nedēļu laikā likumprojekts nonāks Saeimas cilvēktiesību komisijas darba kārtībā. Tā strādās ar deputātu iesniegtajiem priekšlikumiem un virzīs likumprojektu balsošanai Saeimā. Vita Anstrete, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.